Paldies par iespēju padalīties ar mūsu varbūt tādu it kā šauru tēmu par sociālo uzņēmējdarbību, bet patiesībā, kā jau teica ministrs un arī ko Inese ļoti labi akcentēja, principā tas no tiem lielajiem globālajiem mērķiem, principā līdz tiem mērķiem mēs aizvien ar mazām politikām, ar maziem solīšiem, ar daudzām programmām, ar projektiem un ieguldījumiem. Un šoreiz mēs gribētu padalīties tieši par sociālo uzņēmējdarbību, kā ilgtspējīgu risinājumu sociālo mērķu sasniegšanai un arī savu ieguldījumu un pienesumu. Un sākumā jāsaka uzreiz, ka arī tas, ko ministrs pieminēja, gan sociālo tiesību pīlārs, piemin arī sociālo ekonomiku un sociālo uzņēmumu. Sociālo uzņēmējdarbība ir daļa no sociālas ekonomikas, jo sociāla ekonomika patiesībā ir ļoti plašs jēdziens. Ja Eiropas valstīs citur daudz, kur sociāla ekonomika sasniedz par 10 un vairāk procentus no ekonomikas kopapjoma, tad Latvijā es teiktu, ka varbūt 0,1%, bet, tā sakot, ar kaut ko ir jāsāk. Un šī doma ir jāiekustina, un līdz ar to, pirms pāris gadiem, varbūt sākšu ar to, ka bija pirms tiešām vairākiem gadiem viss sākās ar konceptu par sociālas uzņēmējdarbības ieviešanas iespējām Latvijā, un tas katalizātors, jeb tas iniciators patiesībā bija nevalstiskais sektors. Un tieši te mēs varam novērtēt, cik daudz labas lietas Latvija ir ienākuši tieši pateicoties nevalstiskajam sektoram un tām idejām, ko NVO sektors ir ģenerējis. Sākums bija patiesībā situācijas izpēte un konstatācija, ka Latvijā darbojas sociāli uzņēmēji, gan kā uzņēmēji, uzņēmumi, gan arī biedrība, kas dara pēc būtības to, ko Eiropā un pasaulē visi plaši atzīst un saprot ar sociālo biznesu, kur savā veidā krustojas, tā sakot, biznes un arī sociālais aspekts. Un tad tā solīti mēs nonācām pie koncepta, izstrādājām regulējumu, izveidojās darba grupa Saeimā, 2015. Gadā, kas divus gadus strādāja, tas nozīmē, ka ideju bija daudz, tika lausti šķēpi, bet mēs nonācām līdz zināmam kompromisam, teiksim tā, starp nevalstisko sektoru, starp publisko sektoru, arī starp pašiem uzņēmēju organizācijām, un izveidojām ietvaru. Un 18. Gada, 1. aprīlī, stājās spēkā sociāla uzņēmuma likums. Un šeit savukārt, tas likums bija patiesībā tā kā tāds iztrūkstošais šīs sociālas uzņēmējdarbības ekosistēmas posmas. Un, kā jau teicu, bija uzņēmumi de facto, kas darbojas sociālo ideju īstenošanu, bija biedrības, un tad vajadzēja radīt šo tiesisku ietvaru. Jo gan uzņēmumi, gan klienti, atbalstītāji, visi šīs komponentes patiesībā bija un darbojās daļēji vai pilnīgi, bet trūka, tā sakot, mazliet ir regulējums. Un mēs bijām nonākuši tam viedoklim, visi bijām nobrieduši patiesībā, ka vajag beidzot arī, tā sakot, uzlikt uz papīru un vienoties par kādiem kritērijiem, lai mēs saprastu Latvijā, ko mēs turpmāk sauksim par sociālo uzņēmējdarbību. Tātad, un kā mēs redzam arī no šīs definīcijas, ko mēs vienojamies likuma izstrādes gaitā, ļoti svarīgi šie daži tādi atslēgas vārdi, ka tiešām sociālais uzņēmums Latvijā ir tas, kurš veic labvēlīgu sociālo ietekmi radošu saimnisko darbību. Un šeit pat ir uzsvērts vairākas jomas likumā, līdz ar to šeit ir visplašākais spektrs, valsts vai publiskais sektors nepasaka, ko tev būs darīt, bet tu pasaki, kas tu esi un ko tu vēlies darīt un izvēlēs savu misiju. Šis spektrs ir visplašākais, sākot ar sociālo pakalpojumu sniegšanas jomu, beidzot ar izglītību, iekļaujošu pilsonisku sabiedrību, vidi, kultūras daudzveidību. Tā sakot, šeit sociālam uzņēmumiem tas darbības spektrs ir ļoti plašs. Mazliet jau, ja mēs runājam konkrētāk, kas ir sociāls uzņēmums, kā mēs nonācām līdz tam traktējumam, tad runājot arī par ilgtspēju, jo mēs noteikti gribējām radīt tādu sistēmu, kas, ka uzņēmumi, kas veidojās, kas apzināšo savu sociālo misiju, grib palīdzēt sabiedrībai, cilvēkiem arī dažādām grupām, kā jau teicu, izglītība, vide, pilsoniskā sabiedrība, visos šajos virzienos ir svarīgi, ka tomēr, tas nav viens dienas, teiksim tā, tā nav viens dienas iniciatīva. To mēs ļoti labi saprotam no daudziem sociālajiem uzņēmējiem, kam ir ļoti nopietnas
nopietna pieeja, bet, diemžēl, nu, kā jau visur gadās, arī dažādi uzņēmumi, kas neizprot īsti misiju, bet tomēr grib tur iekļūt iekšā. Nu, lūk, un tāpēc mums ir svarīgi uzsvērt tomēr, ka šeit mēs runājam par ilgtspēju, jo sociālās uzņēmumos arī strādā cilvēki, sociāli uzņēmēji pieņem darbā cilvēkus, tā ir atbildība, jā, protams, bet uzņemties atbildību par cilvēkiem vai kādiem procesiem nozīmē to arī, ka nu, būt atbildīgiem, ne tikai vienkārši sociāli atbildīgiem, bet arī nu, censties, lai uzņēmums pastāv arī ilgtermiņā. Nu, lūk, un tā kā Latvijā mēs vienojamies, ka sociāls uzņēmums būs tāds uzņēmums, kurš būs, tā kā var teikt, jā, tas būs SIA, veido biznesu, bet ar ražo preces pakalpojums, kā jau biznesā, bet tomēr tam ir arī sava sociālā seja. Un šim uzņēmumam būtu tā kā jāapzinās, ka peļņas gūšana tā ir laba lieta, jo biznesa tāpēc arī pastāv, lai gūtu peļņu, bez peļņas biznesa nevar pastāvēt, bet tam jāveido arī šī paliekoša ietekme. Un vēl tālējošāk jāmēģina arī risināt sabiedrībai arī aktuālas sociālās problēmas. Nu, lūk, tā tad tālāk mums izdevās vienoties, ka tā kā ir trīs lielie virzieni, kur mēs varam, tā sakot, kur sociālajā uzņēmē var palīdzēt arī tā kā mums kā sabiedrībai atrisināt daudz sociālos jautājumus, un šeit ir trīs virzieni. Viens ir tā kā tā saucamā darba integrācija, kur ļoti skaidri, viss ir it kā skaidrs. Tie pieņem darbā cilvēki no dažādām mērķa grupām, un piemēram šeit ir uzskaitījums ar 13 mērķa grupām, kas ir prioritāri pateiktas, kurām arī var papildus arī, teiksim tā, dabūt arī kādu varbūt atbalstu, un kuras prioritāri valsts ir pateikusi, ka mums ir ļoti svarīgi, ja tieši sociāli uzņēmēji un ne tikai strādā šiem mērķa grupām un iekļauj sabiedrībā, un tādā veidā arī veicina arī šo sociālo mērķu sasniegšanu ilgtermiņā. Tātad, un šeit ir gan personas, gan cilvēki ar invaliditāti, ar dažādām problēmām, arī tie paši bēgļi, alternatīvo statusu, bezvaldnieku statusu, personas pat ar atkarības problēmām, cilvēku tirdzniecības upuri, arī vecāki vai aizbildni, kuri aprūpē bērnus ar invaliditāti. Respektīvi, šeit šis spektrs ir plašs. Savukārt, otrs virziens aiz darba integrācijas ir sociālā labuma sniegšana noteiktām sabiedrības grupām, arī konkrētām, piemēram, tiem pašiem senioriem, kas tika pieminēti, kas strādā uz to vai jauniešiem vai bērniem. Un trešā grupa citas sabiedrībai, visai sabiedrībai nozīmīgas aktivitātes, bet kuram arī ir ļoti tāda pozitīva un ilgstoša sociāla ietekme, darbūt es plašākā gan dzīvnieku aizsardzībai, dabas, vides aizsardzībai, pilsoniskai sabiedrībai tā tālāk. Un savukārt, tas, ko mēs redzam, trīs gadi tomēr ir pagājuši, kaut kādas secinājumus mēs varam izdarīt, ka tomēr, pateicoties šim ietvaram, ir definēti spēles noteikumi, mēs labāk saprotam Latvijā, kas ir sociālais uzņēmums, ko sociāls uzņēmums dara, kas ir tā misija, un, jā, un arī tos instrumentus, ar ko rēķināties sociāls uzņēmējs, kas nolem, tā kā apzinājies šo savu sociālo misiju, kas grib darboties šajās jomās, un kas var, un uz ko viņš var arī paļauties, kādus atbalstu instrumentus tad var saņemt. Un tajā pašā laikā arī šo... Tālāk, savukārt, ja mēs runājam par sociālajiem mērķiem un ilgtspēju, vai visu var un vajag izmērīt, ļoti aktuāls jautājums. Un ja mēs tā tīri izējām cauri tam regulējumam un tam ietvaram, kas mums šobrīd Latvija ir saistībā ar sociālo uzņēmējumu darbību, tad, nu, manuprāt, ir ļoti būtiski tādi momenti, kas liek tā kā gan valsts pusē publiskajam sektoram, gan nevalstiskajam sektoram, kas seko līdzi šiem procesiem, gan arī pašiem uzņēmējiem, nu, tā kā nosprost tādus ar atskaits punktus, kā tad saprast un mērīt solitim arī šo ilgtspēju un vai tiešām šeit viss notiek tā kā gribēts un domāts. Kā jau teicu, svarīgi ir tātad viens no kritērijiem, ka sociāls mērķis tiek norādīts, fiksēts uzņēmuma statūtos, tātad dokumentos, tas ir svarīgi, tā ir misija uzņēmuma, tātad sociāls uzņēmums principā visu savus finanšu līdzekļus un mantu, tā skatā peļņu, izmanto
šīm konkrētajām sociālajām mērķim, kas ir nosprausts statūtos. Tātad šeit veidojas tā sasaiste, ka visu, ko es daru, tātad šai misijai arī pakārtoju. Katru gadu sociālais uzņēmums izvirza divus uzdevumus, vismaz divus sociālajiem mērķiem sasniegšanai, un tur to neuzspiež, nepasaka priekšā valsts, ko tev būs darīt, kādus divus uzdevumus tev būs izpildīt, lai tu tur turpinātu saukties par sociālu uzņēmumu. Tā nav. Šis ir pašu uzņēmumu, tā sakot, nosprausti uzdevumi, mērķi nākamajam gadam uz priekšu, un tādā veidā arī izpaužas varbūt šī ilgtspēja un šī plānošana, ka arī savu veidu arī uzņēmumu domām par to nākotni un ilgtermiņā, kā veidot savu darbību un pildīt šo sociālo misiju, ko paši ir uzņēmušies. Katru gadu mēs saņemam arī atgriezinisko saikni no sociālajiem uzņēmumiem, kā veicās ar šo divu uzdevumu izpildi vismaz, un tas tiek arī skatīts un analizēts sociālo uzņēmumu komisijas darbā. Un, protams, valstiskā līmenī tālāk jau mēs šo, kā tas iedzīvinās, kā šī praktiskajā darbā notiek sociālo uzņēmumu darbība daudz plašākā jomā, tad šī analīze reizi divos gados arī tiek apkopota un tiek prezentēta ministru kabinetam. Tā kā arī valstiskā līmenī notiek zināms monitorings, lai saprastu, jo kā jau arī tika teikts, dati ir svarīgi, lai saprastu, kur nepieciešamas arī korekcijas politikās un atbalsta instrumentos. Tātad nedaudz portrets par sociālajiem uzņēmumiem Latvijā, cik tālu mēs esam pa šiem trim gadiem nonākuši. Tātad šajā tabulā ir tas redzams, ka mums šobrīd uz šo brīdi ir aktuāli 187 sociālā uzņēmumi uz jūniju sākumu, bet vispār kopš likums ir spēkā 3 gadus ar astīti. Mums status bija piešķirts, var teikt, jau 203 uzņēmumiem. Tātad ir pārkāpta šī robeža, bet dzīve ir dzīve. 16 uzņēmumiem ir bijis atcelts status vai atņemts status. Dažādu iemeslu dēļ savukārt 63 potenciālajiem sociālajiem uzņēmumiem šis status nav piešķirts vai noraidīts, jo atkal jāsaka, ka ne visi varbūt sociāli uzņēmēji, kas tādiem likās, ka viņi varētu būt, nu viņam sakrita viss tas misija ar to darāmo un iecerēto. Bet kopsumā, jā, mēs arī pirms trim gadiem bijām izteikuši prognozi, ka Latvijā priekš Latvijas situācijas aptuveni 200 uzņēmumu 3 gadu laikā būtu nu, tas labs sākums. Tātad, un arī, ja mēs runājam par tādu atbalsta instrumentu kā finanšu institūcijas autuma granti, jo jāatzīst, ka tas bija tāds domāts kā labs starta atbalsta sāku, lai dotu iedrošināt sociālus uzņēmumus ar finansējumu, dotu šo atbalstu tādu grūdienu, arī finansētu ilgtspējīgus, stabilas biznesa idejas. Tad arī šāda programma tika izveidota. Šobrīd ir noslēgta aptuveni 119, nu šobrīd jau būs vairāk šodien, 119 granta līgumi par kopēju summu 7,5 miljonu eiro. Un jāsaka, ka šajā skaitā ir gan sociāla uzņēmuma, kas statusu saņēma pēc 18. gada 1. aprīļa, gan arī pirms tam, kad pilotprojekts sākās arī citi uzņēmumi un biedrības arī drīkstē piedalīties šajā programmā arī tieši šajā skaitā starp 119 granta saņēmējiem. Un arī mēs domājam uz nākotni, lai turpinātu atbalstu sociālajiem uzņēmējiem un nostiprinātu šo sektoru Latvijā. Mēs noteikti domājam, ka būtu jāturpina arī šī programma. Un nākamā gada laikā tiks domāts par kritērijiem nākamo 7 gadu periodam, lai šo programmu turpinātu un šo ilgtspēju saglabātu un sektoru attīstītu. Tātad nedaudz vēl par šo sadalījumu no šiem 187 sociālajiem uzņēmumiem. 27% ir darba integrācija, kā jau teicu, tie ir uzņēmumi, kas fokusējas uz mēķi grupu nodarbināšanu atbalstu darba vietās. Tad ir izglītība, otrajā vietā, kas arī, man liekas, sasaucas ar šīs dienas semināru tēmu, un tālāk, protams, arī ir viss arī veselības veicināšanas iekļojošas pilsoniskas sabiedrības, atstumtības grupām, sociāla pakalpojuma, vidas aizsardzības, visi sektori ir pārstāvēti. Runājot par reģioniem, nu, jāsaka, ka sociāla uzņēmējdarbība līdzīga, ka visa uzņēmējdarbība un ekonomika koncentrējas Rīgas un pie Rīgas reģionā
lielākajā daļā. Tad arī šeit sociālo uzņēmumu īpatsvars arī šeit koncentrēja 70% Rīgā un Pierīgā. Bet pārstāvēt ir visi reģioni. Tātad, un ja mēs runājam par mērķa grupām, tad populārākā mērķa grupa, kam sociāli uzņēmumi šobrīd ir pievērsuši uzmanību, tie cilvēki ir notāti, un tiešām paldies par to, jo tā ir ļoti tāda izteikta grupa, kurai vajadzīgs atbalsts, un savukārt nākamās grupas ir bezdarbnieki, cilvēki ar garīgu raksturu traucēm ar bijuši ieslodzītie, pārstāvēt trūcīgas ģimenes un citi, un kopumā šajos šie gan dati bija uz pirmā ceturkšņa beigām, 172 sociālās uzņēmumos bija apkopot dati par aptuveni 900 pāri nodarbinātajiem sociālās uzņēmumos, un, bet tā sakot, šeit ir potenciāls augt un noteikti skaits augs. Divi piemēri no darba integrācijas, viens, kuru mēs Latvijā jau labi pazīstam, CRB Cafe, kas arī izauga, var teikt, no nevalstiskā sektora, jo tā bija biedrība, kas strādāja ar cilvēkiem ar intelektuālās un garīgas attīstības traucēm. Un šeit viņi izveidoja savu uzņēmu, kur tālāk cilvēki no biedrības, kur viņiem strādā, viņiem izveidojas darbvietas, kur viņiem turpināt pārēc uz nākamo līmeni sāk strādāt. Nu, lūk, tāda šī kafēnīca tāda veida uzņēmums, un otra arī sasausās ar izglītības joma, mums otra populārākā joma, kā jau teicu. Viens tikai piemērs, bet mūsu uzņēmuma reģistrā var redzēt tādas daudzas, ka, piemēram, ir Cēsu jaunās koks, arī sniedz šo iekļaujušu izglītību un piemēro modernas izglītības metodas. Tā, vēl viens tāds aspekts, es gribētu uzsvērt, kurs attiekās šis publiskais sektors un nevalstiskais sektors un analizē un skatās kopsakarības gan par sociālo uzņēmumu atbilstību šiem kritērijiem, gan arī ģenerē kādas idejas uzlabojumiem sociālo uzņēmumu komisiju. Šeit mēs satiekamies uz paritātes principiem, 5 cilvēki no ministrijām, tā kā no publiskās pārvaldes un 5 no biedrībām, kas tiek atlasīti atklātā konkursā. Un tas plus un bonus, manuprāt, ir bijis tas, ir un būs tas, ka mēs šeit, teiksim tā, regulāri tiekoties dzīvā sarunā. Nu, diemžēl daļa Covid šobrīd mums ir arī Zoomā notiek šīs komisijas sēdes, bet agrāk bija tā, ka mēs klātienē vienmēr uzaicinājām šo pretendentu, kas nāca pēc sociālo uzņēmu statusa, un dzīvajā runājām un mēģinājām saprast šo, arī izprast šo misiju, vīziju, ar ko startēja šis uzņēmējs, un tas noteikti bija daudz vērtīgāk nekā vienkārši tikai skatīties papīrus un piešķirt status tikai pēc dokumentiem. Cerams, ka drīzumā kaut kad arī šis Covid beigsies, un mēs varēsim pāriet atpakaļ pie šīm dzīvajām sarunām, bet gadās, ka arī Zoomā reizēm mēs arī uzaicinām sociāls uzņēmējus, ir tāda nepieciešamības papildus kādiem jautājumiem parunāt, lai pārliecinātos, ka viss ir, tā sakot, nopietni, un šeit cilvēki startē sociāla uzņēmuma darbību, viņiem skaidra šī misija un vīzija. Tātad, sociāla uzņēmuma reģistrs, publiska informācija, ministrijas mājaslapā, un šeit arī ir tāda, es teiktu, ka ne tikai tāda apkopojoša loma, vienkārši, lai uzskaitītu tos uzņēmumus, kas mums ir, bet arī, lai iedrošinātu citus, lai citi uzņēmumi, kas nav sociāli uzņēmumi, vai gribētu izmantot šo uzņēmumu preces vai pakalpojumus, produktus, ko viņi ražo, viņi redzētu, kas ir tie uzņēmumi, pie kā var vērsties, un, jo katram jau nav jābūt sociālam uzņēmējiem. Arī atbalstot, arī sociāls uzņēmums var atbalstīt, ja viņiem pērk preces un pakalpojumus. Tu vari būt sociāli atbildīgs uzņēmējs un pirkt preces pakalpojumus no sociāla uzņēmuma. Un tādā veidā demonstrēt arī palīdzēt izpildīt šo sociālos mērķus un atbalstīt sabiedrību un šīs mērķa grupas, kas saražo šīs preces un pakalpojumus. Tātad tas, ko mēs sapratām, ka ar 3 gadiem pa maz un vēl ar nākamajiem 3 gadiem būs vēl pa maz, lai sasniegtu sabiedrības informētības tādu līmeni, lai apzinātos to potenciālo ietekmi un labumu, ko šie uzņēmumi var sniegt, ka viņi sniedz ļoti daudz labumu un ka mums būtu viņi jāatbalsta ne tikai
tā sakot, ar šiem monetārajiem instrumentiem, kas ir granti vai kāds nodokļu atlaides, bet ka patiesībā ir daudz dažas lietas, ko mēs kā sabiedrība visu kopumu varam atbalstīt, pērkot šīs preces un pakalpojumus un atbalstot citā veidā šos uzņēmumus. Ko esam darījuši? Iespējams, būsiet pamanījuši, ir bijuši gan semināri reģionos, gan konferences, gan sociālās uzņēmējdarbības nedēļas, jau ir kā iedibināta tradīcija pēdējos gados. Biznesa ideja konkursu, kur atlasām labākās idejas un iedošanām jaunos potenciālus sociālus uzņēmējus, veidot šīs darba vietas un strādāt ar jaunām inovatīvām idejām. Un arī pavisam praktiskas mācības. Pagājušā gadā, piemēram, bija sociālās uzņēmējdarbības skola tāda, kur bija 9 webināri, sākās klātienē, beidzās neklātienē tiešsaistē Zoomā, jo Covid sākās. Tā kā izpratnes un izglītošanas pasākumu nekad nebūs pa daudz. Būvējot šo izpratni. Un tāpat arī pagājušā gada bija sociālās uzņēmējdarbības nedēļa ar saukli radām pievienoto vērtību, lai pievērstu, kā jau teicu, uzmanību sociālajiem uzņēmējiem, ko viņi dara, un izmantot viņu preces un pakalpojumus. Tā kā arī, lai, zinām, mērā arī novadīt zināmas meistarklases, lai arī parādītu sociālajiem uzņēmējiem, kā pozicionēt sevi tirgu un citas labas lietas. Un, ja man jāsaka dažas atziņas noslēgumā, tad, jā, mums ir vēl kur augt. Sociālo uzņēmumu Latvijā ir salīdzinoši maz, bet jārēķinās arī to ekonomikas struktūru un lielumu, kāda mums viņa ir. Daudz uzņēmumu, kas rada sociālo ietekmi un biedrības, viņi nepārveidos par sociālo uzņēmumiem un nereģistrējas vēl, bet es domāju, ka viņiem ir potenciāls un tur... Vēl jāturpina diskusijas, kas viņiem būtu tie iedrošinājumi, lai viņi to darītu. Vēl jāsaprot arī tas, ka sociāla uzņēmējdarbība, lai arī ir biznesa ar sociālu seju, tomēr ne katrs uzņēmējs automātiski droši vien arī būtu sociāls uzņēmējs. Un visi, kas darbojas sociālā jomā vai nodrošina sociālas pakalpojumus vai kaut labdarību, nu būs vai varbūt spējīgi uzņēmēji. Tā kā arī tā katram kritiski jāizvērtē savas iespējas, protams. Un... Jā, un tas, ko mēs esam secinājuši un kur mēs sniedzam daudz konsultīvu atbalstu, un tāpēc ir šie webināri, semināri un mācības, lai izskaidrotu, ka sociālam uzņēmējiem tomēr jābūt orientētam uz šo mērķu grupu, jāsaprot tā problēma, ar ko grib strādāt, kur risinās un kāda veidā radīt šo paliekošu sociālu ietekmi, jo, tā sakot, ar labiem nodomiem dažiem jau nepietiek. Šeit izpratnē arī jābūt un tai, nu, mums kopīgi viņu jāveido. Un, kā jau teicu, jāvelta daudz uzmanības sociāla uzņēmumā pazīstamībai, skaidrojot to nozīmīgumu tautsaimniecībai un sabiedrībai, un noteikti šeit ir potenciāls attīstīties un augšim sektoram, jo tieši sociālo politikas mērķu sasniegšanai var sniegt, nu, kā saka, nevis tikai tiem individuiem vai tā mērķu grupām, ko nodarbina uzņēmumus, bet daudz plašāk, un sabiedrībai kopumā. Tā kā paldies šovi par uzmanību.